Izstāžu kompleksā Rāmava norisinājās 26. Starptautiskā lauksaimniecības, lopkopības, dārzkopības un komunālās saimniecības izstāde pavasaris 2018. Šī izstāde jau kļuva par tradicionālu un iecienītu zemnieku vidū. Ar katru gadu tā attīstās. Šogad izstādē pavasaris 2018 piedalījās 320 dalībnieki. Šī izstāde noteikti ir vēl pasolīti plašāka, kuplāka un daudzveidīgāka. Ja? Tas, ko redzēt, ko uzzināt, gan tehnika, gan tehnoloģijas, lobarība arī Latvijā ražota parādāsies un vairāk mūsu tirgū. Tāpat arī zinātnieki strādā, ja, un lauksaimniecība attīstās ļoti strauji. Tā kā kādam tas viss ir jāliek lietā, kādam ir jāsaprot, ko ar to visu darīt. Un šeit izstāde piedāvā divas lielas iespējas. Viens ir konsultēties ar ekspertiem katrā stendā, katrā kompānijā, kur arī ir milzīgas zināšanas pieejamas, un tas noteikti ir jāizmanto. Un paralēli mēs 3 dienu garumā organizējam izglītojošo programmu, seminārus, diskusijas par dažādiem aktuāliem jautājumiem. Pie katra stenda zemnieki var saņemt izsmeļošu speciālistu konsultāciju par mazo un lielo lauksaimniecības tehniku un citiem produktiem. Kad tu pakonsultējies ar profesionāļiem, ar speciālistiem, izrādās varbūt nē, šitas man ir pa lielu, šitas manai saimniecībai ir pa dārgu, es viņu nevarēšu izmantot, es viņu nevarēšu noslogot, stop! Jāpadomā par kaut kādu citu agregātu, kuru tad tomēr būtu ekonomiski izdevīgāk un pareizāk iegādāties. Nu, un attiecībā par tehnoloģijām tas pats, gan par lopkopības tehnoloģijām. Šeit ir speciālisti, šeit tiek organizēti semināri, gan par barošanu, gan, es jau te minēju, šoreiz būs par zemes iegādēm, par zemes nomu. Laika gaitā Rāmava ir kļuvusi par geogrāfisko un idejisko lauksaimniecības centru, kur tehniku var apskatīt arī ikdienā. Bet nopērkot te pat uz vietas, to var arī piereģistrēt.